Daudziem ir īpaši jaunāka gada gājuma cilvēkiem maisa asociējas ar mācību gada beigām. Skolēniem tiek izsniegtas liecības un priekšā 3 mēneši, kuri nebūs jāpavada skolas solā. Savukārt strādājošajiem vecākiem šis ir satraukuma laiks. Nepieciešams atrisināt jautājumu, kā un kur bērns varēs pavadīt laiku un tiks pieskatīts. Mēs ļoti daudz runājam par to, ka katrai skolai ir jābūt kaut nedaudz autonomai. Ir jādomā to arī piesaistīt bērnus, kā bērns nodrošināt, jo ne jau tikai mācības stundā solā sēžot notiek apmācību procesi. Ir pilnīgi arī citādākas metodes, iespējas, ja, kā bērni var kopā pavadīt laiku un arī izglītoties. Tas ir pirmkārt. Otrkārt, mums ir jādomā par to, ka ne visām ģimenēm ir vecmāmiņas, kuras laukiem aizsūtīt, un tiešām tas ir ļoti svarīgi, lai bērni neklīstu pa ielām, varbūt nedarītu blēņas, bet vecāki zinātu, ka viņi ir pieskatīti šo dienas daļu, un tas arī ir liels atslogs ģimenēm tieši bērnu pieskatīšanā un arī audzināšanā. Šajā gadā Ogres nodā tiek organizētas 3 nometnes. Viena no tām būs radošā dienas nometne, kur organizē bērnu un jauniešu centrs. Jau vairākus gadus darbojas arī Jaunogres vidusskolas nometne, kurā jau esot pieteikušies vairāk kā 120 bērni. Abas nometnes darbosies ar vecāku līdzfinansējumu no 30 līdz 50 eiro vērtībā. Bērniem būs nodrošināta ēdināšana, muzeja apmeklējums un mācību materiāli. Trešā nometne būs pilnībā finansēta no pašvaldības puses. Un trešā nometne ir Madlienā. Nometne, kas ir 35 bērni pamatskolas posmā, viņiem būs iespēja šajā nometnē pavadīt laiku jūnijā, un tātad tā ir pilnīgi pašvaldības finansēta nometne un vairāk domāta kā balva par labiem sasniegumiem mācībās, par konkursiem, un tātad Ogres novada izglītības pārvalde izstrādāju šo te vietu skaitu katrai skolai, tātad 35 bērni no visām skolām šajā te pašvaldības apmaksātajā nometnē varēs atpūsties. Ņemot piemēru no citiem novadiem, pašvaldībās ar ideju nākotnē izsludināt nometņu konkursu, tādā veidā iesaistot skolas, nevalstiskās organizācijas, kā arī citas interesentu grupas, cerot, ka turpmāk Ogres noda bērniem būs iespēja piedāvāt vairāk nometnes. Šogad nometnes savas durvis vērs jau jūnijas sākumā, un plašāku informāciju vecāku var meklēt skolās. Irīna Ohota, Artis Supe, Ogres televīzija.